Tā sauktā lielā ārpolitikas piecinieka tikšanās ir iespēja valsts augstākajām amatpersonām vienoties par kopīgu nostāju svarīgākajos pasaules notikumos. Tādu šobrīd netrūkst gan sankcijas pret Krieviju, gan arī jūlija sākumā gaidāmais NATO samits Vašingtonā. Es domāju, bija daudz lietas, kas bija jāpārnā, lai visi, gan Saeima, gan valdība, gan arī prezidents, ir uz tādas vienotas pozīcijas. Latvijai svarīgs diskusiju temats Vašingtonas samitā būs Baltijas reģiona aizsardzība, ņemot vērā Somijas un Zviedrijas pievienošanos, proti kā mainīsies spēku izvietojums. Arī jautājums saistībā ar pretgaisa aizsardzības rotācijas modeli. Otrs nozīmīgs jautājuma bloks skar atbalstu Ukrainai. Pašreizējais atbalsta līmenis, ko valstis ir sniegušas, ka tiktu noturēts arī nākamajos gados, respektīvi, lai Putina kungam nerastos iespējas, ka sabiedrotie kaut kādā brīdī atkāpsies no savas solītā atbalsta Ukrainai. Latvija atbalsta Ukrainas dalību NATO un aicina arī citas valstis to darīt, taču izskan bažas vai šajā ziņā visi būs vienas prātis. NATO samits tur, es domāju, būs diskusija, kā palīdzēt, bet tur apstāsies pie lēmumu un diez vai tāds būs sākt sarunas par iestāšanos NATO Ukrainai. Eiropā Latvija aktīvi piedalās sankciju politikas veidošanā, ne bez grūtībām panākta vienošanās par 14. Sankciju pakotni pret Krieviju. Par to ir tikai panākta vienošanās vēstnieku līmenī. Šī sankciju pakete vēl ir jāpieņem. Tas ir pilnīgi skaidrs. Nu, es domāju, ka Latvijā skaļākais bija mangāna rūdes tranzīta aizliegums. Tāpat šajā sankciju pakotnē ir iekļauts aizliegums pieņemt ostās Krievijas ēnu flotas kuģus un Krievijas sašķidrinātās gāzes ierobežojumi. Arī nākamā sankciju kārta nesolās būt viegla. Sāksim darbu pie Baltkrievijas tēmas, respektīvi tās sankcionētās preces tirdzniecībā ar Krieviju, kas ir sarakstā. Mūsu vēlme ir piemērot arī attiecībā uz Baltkrieviju, jo mēs statistikā redzam, ka faktiski tiek novirzītas preču grupas caur Baltkrieviju un tad uz Krieviju, jo tur ir muitas savienība. Eiropas Savienība piemēro sektorālās sankcijas pret Baltkrieviju aizliedzot noteiktu preču importu vai eksportu, bet šis saraksts nav tik plašs, kāds tas ir attiecībā pret Krieviju. Ella Simjonova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.